Bet tuvojoties vasaras saulgriežiem un Jāņu nakts daudzināšanai gatavojoties dvēsele jau dzied dziesmu un deja. Svētku gaidā stāvien tīko lausties ārā arī ierastos ikdienas darbus darot. Tādēļ pēdējās nedēļas pirms Jāņiem ir ielīgošanas laiks, kad Jāņu dziesmas atkārtot, vainagus savīt, mājas rotāt un svinību cienastu sagatavot. Kā ielīgošana šodien notika Brīvdabas muzejā, raudzīdevās Ģirds Zvirbulis. Izskatās, ka ielīgošana darbojas, jo lietu kā pa Jāņiem esam jau salīgojuši. Bet jaukrība tas netraucē, vai ne? Ielīgošana Brīvdabas muzejā sākās ar lustīgu dancošanu un rotaļām kopā ar Lēdurgas folkloras kopu Putni. Un par samirkšanu lietu te neviens īpaši neuztraucās. Lai tik līst zemē vajag, un lai noskalo Jāņu zāles no putekļiem. Tad, kad tu izēji pļavā, tad tā Jāņu dziesma jau skan. Jau skan ausīs, jau skan visā augumā, un tad ir pilnīgi dabiski dziedāt, un tāpēc tā ielīgošana ir. Ielīgošana ir laiks, kad ne tikai Jāņu dziesmas atkārtot, bet arī vainagu pīšanas prasmes noslīpēt. Brīvdabas muzejā to varēja izdarīt prasmīgu pinēju vadībā. Es pirmu reizi daru vainagu kā bizi. Nekad mužien to nebija darījusi. Ja godīgi, mēs Ukrainā tik ļoti nesvinām Ivana Kupolas nakti, kā jūs Līgo, tāpēc savu pirmo vainadziņu esmu nopirnusi šeit, Latvijā, uz Līgo. Vainagiem un pušķiem dar ikviena pļavā atrodamā Jāņu zāle, bet daudzām no tām ir vēl kādas īpašības un pielietojums, par ko pat nenojāšam. Tādēļ ar savām zināšanām šeit dalījās zāļu sieva Zeltīte Kaviera. To visu var izmantot vēl cauru ziemu, vai tur vannā iet, ja negriba tējā dzert, vai tagad ir modē taisīt visādus skrubjus, var pat ēdienus uztaisīt no tiem augiem. Piemēram, tīruma naudulis. Tas var palīdzēt ne tikai imunitātei tējās, to var arī iēst, lai papardu ziedu meklējot nesanāk palikt kaunā. Lai tādi švaki tie vīrieši nav tur meklējot, jā, lai viņi ir tādi aktīvi un lai galā uz to pavasaru mums tiešām tie bērni būtu, jā, viņš aktivizē. Dabas viagra? Tā parasti saka, jā, bet gan jāsaka ne tikai vīrieši, viņš iedod to tonisu arī dāmām un sportistiem un tādiem pagurušiem ļaudīm pavisam būtu ieteicams. Pagaršo reku lapiņu. Viņš ir ēdams, pilnīgi droši, var ēst salātos, var likt augstās zupās, tāda sinepju garša būs. Bet... Sieva būs priecīga vakarā. Cerams! Etnogrāfiskais Brīvdabas muzejs ielīgošana turpinās arī pašā svētku priekšvakarā 22. Jūnijā ar pasākumu muzeja lauku ekspozīcijā Rucavā Papes Vītolniekos. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.